Kopš šī gada pirmās dienas Japānā reģistrētas jau vismaz 155 zemestrīces, no kurām spēcīgākā sasniedza 7,6 magnitūdu spēku. Bijām kopā ar vīru viesistabā, kad tā pēkšņi sāka drebēt. Tas ir kaut kas liels, tā mums šķita. Mēs centāmies apsēsties, un tad viss sadrebēja pa īstam. Miki Kobajaši stāsta, ka viņu ģimenes māja jau cieta 2007. Gada zemestrīcē, un viņi tikai nesen to bija kā nākas pārbūvējuši un atjaunojuši. Un tagad atkal. Es domāju, ka mēs nevaram šeit vairs dzīvot. Šeit var redzēt, kā zemestrīce sašūpo kanāla līmeni pat Tokijā simtiem kilometru no galvenās vietas, ko stihijas kāra. Visvairāk nāves gadījumu zemestrīces dēļ ir konstatēti Isikavas apgabalā, lai gan cunami radītie viļņi nebija visai lieli, ne augstāki par aptuveni 1,2 metriem, un nākamajā dienā cunami brīdinājums tika atcelts, tomēr postījumi ir daudz. Es nebiju mājās, biju darbā, bet ja es būtu mājās, tas droši vien būtu bīstami. Cunami dēļ. Zeme drebē visur, bet te cunami nāca iekšā, tādēļ, ja es būtu šeit, tas būtu bīstami. Ivaika stāsta, ka pagaidām viņš kopā ar ģimeni patvēries tuvējā pansionātā, kur strādā par šoferi. Zemestrīces skartajās vietās palīdzības sniegšana bija apgrūtināta, jo pārauti ceļi ir zemes nogruvumi un ugunsgrēki. To atzinis Japānas premjers un solījis, ka kopš cunami trauksme ir atcelta, valdība strādās, lai palīdzībai nepieciešamās lietas nogādātu pa jūras ceļiem. Attiecībā uz pašreiz notiekošajiem strāvas padeves pārtraukumiem, ūdens apgādes un sakartraucējumiem, tur strādnieki ir bijuši uz vietas un tos atjauno. Lai gan daudzi vēl bažīs par jaunas zemestrīces iespējamību, tomēr ķērušies pie sakopšanas darbiem, lai likvidētu dabas stihijas radītās sekas. Adita Krembēga, Latvijas televīzija.